Arvien aktuālāks kļūst jautājums, ko bērni darīs garajās vasaras brīvdienās. Lai atgādinātu par svarīgām drošības lietām, kā rīkoties neparedzētās situācijās, ko ievērot peldoties vai vienkārši braukājot ar riteni, Kalsnavas pamatskolas vecāki katru gadu saviem bērniem rīko sportiski izglītojošu pasākumu. Šo pasākumu organizē paši vecāki kopā sadarbībā arī ar skolas skolotājiem un ir iesaistīts arī mūsu iecirkņa policists. Drošības dienas mērķis ir caur veiklības un atjautības uzdevumiem komandā Kalsnavas skolēniem iemācīt darboties kopā, paļauties vienam uz otru un palīdzēt brīdī, kad tas vajadzīgs. Pirmais jau, protams, atkal drošība. Drošība būs uz ceļa, uz ūdeņiem, kā viņiem pavadīt labāk vasaras brīvdienas un veseliem un stipriem atnāk rudenī. Darbošanās laikā vecākiem rodas iespēja arī pavērot savus bērnus no malas, ārpus ierastās mājas vides. Tā kā nāk vasara, siltais laiks, kas saistās gan ar ūdeni, gan ar sauli, gan ar riteņbraukšanu, tā tad es sagaidu, lai bērni pilnveidotu savas iemaņas uzvedībā uz ceļa, pie ūdens, lai lieku reizi atgādinātu bērniem saskarsmi ar dažādiem dzīvniekiem un, protams, no mīļās saulītes, lai aizsargātos. Bez drošības lietām bērniem tiek ierādītas arī prasmes galda klāšanā, kā uzvesties ciemos vai uz ielas. Skolēni, kas drošības dienās piedalījušies arī iepriekš, uzskata, ka iegūtās zināšanas ikdienā lieti noder. Noteikti jā, tāpēc, ka tad, kad atgadās kādi nelēmas gadījumi, tad zin, ko darīt un kā darīt. Jo, piemēram, vasara ir tas laiks, kad visi bērni tā kā izbauda vasaras prieku, iet peldēties, braukā ar riteņiem un daudzreiz bērni nemaz nepadomā īsti, kā pareizi visu darīt. Un tad šādas nodarbības tiešām noder. Vienreiz bija aizbraukuši skatīties kādu spēli vai ko, un meitene noģība. Un tad mani draugi uzreiz zināja, ko darīt šī situācijā. Izsauca palīgus uzreiz. Ļoti ātri reaģēja, jo tieši bija dzirdējuši, kad... Un kas tad tev pašam ar roku? Pats es, tas jau bija ziemā, biju uz kalna snowboardot. Un tā misējās, kad kritu un salauzu roku. Nu, kā tad tu reaģēji tajā brīdī? Es reaģēju, saucu palīgā, jo pats es gluži pašam nāca ģībonis un pats izdarīt nevarēju. Pasaucu palīgus un tad jau atbrauca mani mediķi. Viens no skolēnu apgūtajiem drošības priekšnoteikumiem ir nesakot svešu cilvēku uzaicinājumiem. Man ir bijis, ka Madonā es gāju uz mūzikas skolu, man piedāvāja aizvest uz mūzikas skolu, bet es nepiekritu, tāpēc, ka es šos cilvēkus nepazinu un es nezināju, ko viņi ar mani var izdarīt. Arī, kad biju mazāks, aicināja sveši cilvēki, bet es nekāpu, jo biju tieši iemācīts, kad nedrīkst kāpt svešās mašīnās. Bija pat tādi gadījumi, ka pat pazīstams cilvēks brauc un biju iemācīts, ka nevar kāpt, un tad teicu, nē, es nedrīkstu. Sākotnējās drošības dienas nu jau ir izvērtušās par ģimenes dienām skolā, kad visiem bērniem, skolotājiem un vecākiem kopā būt ir interesanti.